Det var lite helt enkelt. Då man riktigt i grotor. Då är det bra att jobba att bli i grotor. På dig så är det. Då blir det grotor. Kā veda projām, kad bija šausmīgi. Nezināju, kuras vēl, kuras nevar. To jau šitiem krieviem nevar piedot, ko viņi darīja. Ne. To nevar piedot. Divpasmītā gadā. Septembrī. Gribējām kaut ko rupjā pateikt, tad saucām lopu vārdu. Brāļi man vienmēr pa gods. Nekādi cena mācīs citas tad nebija. Godā! Ekskursijā sa smagajām mašīnām. Kuzovā sēdējā. Bija katrā stūrī Pēc šodienas likumiem neviens neatļaut, tur bērnam sēdēt augšā. Toreiz atļauj braucām. Bija interesanti. Agrāk bija tā, puiši kā pa logu iekšā, bet tagad meitas iet pie zēniem pašas būvēt. Piedomājies, kā rādīju, kā tagad ir. Ir labāk. Bērniem un visiem.